Nu ko, sveiki skatītāji, atkal esmu ceļā, atkal mašīnā, atkal brauc, atkal kustos, dzīve ir kustība un priecāties par to, ka mums ir kustība. Un šodien es runāšu par domēnu izveidi, par pārdošanu, par pirkšanu, par vispārējā. Tātad, lai izveidotu ļoti spējīgu un dzīvot, teiksim, varošu šo te domēnu, tev ir... Tad ir divi varianti. Ir viens variants, ka tu izvēlies savu uzņēmumu nosaukumu, un tu uz to eji un spēlē un visādas lietas dari. Vai tu izvēlies kaut kādu produktu, tiešu lietu vai asociāciju, domēnu, kurš tev taču zini, ka cilvēku atmiņās paliks, viņš vienkārši ies, viņš meklēs cilvēkus, viņš zinās, ka rekord šeit ir viegli atcerēties. Nu, es kā piemēri, ja? Ja tur, nezinu, uzņēmumu nosaukumu čiņčoņ čiņčau, nu, tu pamēģini cilvēkam vēlreiz izstāstīt šo pašu nosaukumu, ja? Nu, vai pieņemsim viegli akcijas druka, vai, teiksim, akcijas cenas, vai mājaslapas izstrāde, .lv. Tas taču ir elementāri. Nu, vat ir skaidrs zināms, ka Reku ir tāds uzņēmums, kas tieši ar to nodarbojas, viņš to var pasniegt, viņš to var izdarīt, ir skaidrs zināms, ar ko tieši tas cilvēks nodarbojas, un tieši tas uzņēmums, ja? Līdz ar to visi tev vairāk nav citu jautājumu. Kā domāt, nu, kā tur saucās? Ja uzņēmums, tā jebkurš var būt tās, jebkurš un jebkurš nosaukums var būt. Tāpēc ir svarīgi šos te domēnus skaidri definēt, norādīt. Nu, jo ātrāk norādīs, jo vieglāk norādīs, jo būs skaidri. Tāpēc es arī piedāvāju cilvēkiem, uzņēmumu nozarēm atrast tātad domēnus, tātad kādu atrodas domēnu. Ja? Atrodas domēnu pēc tā, ka tu uztaisi analīzi, tu saproti, kādus produktus tu gribi reklamēt, tu zini, ko tu gribi reklamēt, tad tu attiecīgi paskaties, vai tas domēns jau nav aizņemts, tālāk šo domēnu nopērts, un tālāk jau šī te domēna, tu vari būvēt visu sistēmu, stratēģiju, kā tu vēlies to nodot. Ja? Viņamsim, manas stratēģijas šobrīd ir vienkārši, es veidošu pārdošanas platformas, interneta vietnes, kur cilvēki varēs pirkt, pārdot visādas savas produkcijas, lai cilvēkam būtu iespēja nopirkt pa ot, pieņemsim, ir 5 eiro, ot, viņš nopērk maksimāli pa 5 eiro, ko viņš ir nopērk tajās visās platformās. Ot, tas ir mani interesē, man parādīt. Nu, lūk, tādēļ, ja tu vēlies domēnus paskatīties, paanalizēt, kurš strādās un kā to stratēģi izveidot, kā viņu tālāk ievies, tad uzvani man uzjautā, pastāstīšu, paskaidrošu, ko es daru, kā es to daru, kur es gribu virzīties, lai tu saproti. Ja tev tas patīk, tad uztaisīsim to, sagatavosim un aizies visi tās lietas, ja? Kā pateicis, ka tu skatījies, forši bija atkal tevi redzēt video sadaļā, ja ir kaut kādi jautājumi par mājaslapām, par pārdošanu, par reklāmas materiāliem, par grāmatām, par talismu, par visu. Zvani. Čau, forši diena tev.